Eirovīzijas nacionālās atlases jeb Eirodziesmas 2012 finālā iekļūst 10 dziesmas, kas izturējušas pusfinālu, kur rezultātus noteica žūrijas un skatītāja balsojums. Tātad Roberta Petersona izpildītā dziesma She's a Queen jau ir izturējusi zināmu konkurenci un iegūs Eirovīzijas nacionālās atlases skatītāju simpātijas. Dziesma Roberts izpilda angļu valodā, un tā nosaukums no angļu valodas tulkojumā skanētu kā viņa ir karaliene. Dziesma būtībā ir, nu, ir par to tēmu mīlestību, bet tas nav tāds, ka tieši dziet kādai konkrētai meitenei, bet tas ir vairāk tāds vēstījums cilvēkiem, lai viņi atrod, jo ir, nu, katram ir cilvēkam tā savu otrā puse, kas ir jāsameklē, kur ir tā īstā un vienīgā, un viņa ir tā perfektā, tā karaliene. To, kurš uzvarēs, noskaidros tikai sestdien. Tomēr, ja uz Bakū dosies tieši Roberts? Man tas ir ļoti vienalga, vai tur sapratīs vai ne, jo es daru to, kas man patīk, tad es eju ar to savu to domu un daru to no visu vienkārši sirds. Finālisti uzstāšanās kārtības izlauzē tikai noteikts, ka Roberts uzstāsies ar pēdējo, 10. Numuru. Tieši šis numurs varētu būt visveiksmīgākais, jo pēdējās izpildītās dziesmas vislabāk iespiežas atmiņā balsotājiem. Tas, ka Eirodziesma 2012 notiek Ventspilī, pēc Roberta domām neatvieglo uzstāšanos, jo ne jau skatuve visu nosaka. Galvārds pieder tiem, kas balsos. Kā tu gatavojies finālam? Kā, kaut kā īpaši? Tā kā mums tāds īpašs šovs nav, mēs vairāk vienkārši ejam uz skatuves un daram to, ko mēs gribam darīt. Mēs tur šausmīgi negatavojam tur kaut kādas uguns vai es nezinu, ko varētu sagatavot. Mēs vienkārši daram. Roberts Petersons ir savas mūziķa karjeras sākumā, un tieši Eirovīzija viņam ir labs atspēriens veiksmīgai nākotnē. Vispār Latvijā tas mūziķas biznes ir tāds, kāds viņš ir, un ir tikai dažas vietas, arī, kur vispār mūziķis sev var parādīt. Un, es domāju, Eirovīzija ir viena no tām vietām. Saviem atbalstītājiem Ventspilī un Latvijā pāris dienas pirms fināla Roberts Petersons novēl. Ja viņiem patīk, tad lai viņi balso. Man šausmīgi nepatīk, ja kāds saka, balsojiet par mani. Ja gribēs, tad nobalsos. Gita Mārtiņšsone, Džodziņš, Kurzemes televīzija.